Bet šī sasaukuma Latvijas parlamenta deputātiem daudz laika nākas veltīt nevisai tīkam faktu apspriešanai par savu kolēģu rīcību. Šī saime jau kopš ievēlēšanas brīža ik pa laikam iegūst neglaimojošu publicitāti. Un par tādu deputātu parūpējās arī šodien notikušajā mandātu etikas un iesniegumu komisijas sēdē. Tur tika izskatītas uzreiz trīs lietas. Turpina Madara Līcīte. Vakar jau ziņojām par Latvijas reģionu apvienības frakcijas vadītāju Dainu Liepiņu, kuram dzelta apsūdzība 7 noziedzīgos nodarījumos par nepatiesu ziņu norādīšanu valsts amatpersonas deklarācijā. Saimes mandāta komisija šodien vienbalsīgi nolēma, ka, lai turpinātu iztiesāt deputātu, tiesai būs jālūdz viņa izdošana krimināla vājāšanai. Es domāju, ka šī ir viens liels polits šovs, viens liels spēles elements, un, teiksim, šī gadiem negribētu izpausties vairāk, droši vien viss mēģinās. Es netaisošos uzreiz, kolēģi, iesim likumīgo ceļu. Liepiņa iespējamais noziegums noticis pirms vairākiem gadiem. Piespriestu arestu izciets arī deputāts Veikals Polīts, kurš vadīja automašīnu reibumā. Komisija šodien viņa rīcībā saskatīja ētikas pārkāpumu un nolēma izteikt rakstisku brīdinājumu. Pats deputāts uz sēdi gan nebija ieradies, taču par veselu izrādi pārvērtās deputāta Artūra Kaimiņa attiecību skaidrošana ar žurnālistu Kasparu Ūdri. Ūdris komisijai bija sūdzējies par rupju deputātu uzvedību spēlmaņu nakts pasākumā. Absolūti respektēju to, ka kaimiņu kungam nepatīk mana profesionālā darbība, bet žurnālistam pienākt no aizmugures, tad, kad žurnālists nevis veic savus profesionālos pienākumus, tātad nevis fotografē vai intervē vai tieši uzrunā, kaimiņu kungu pienākt no aizmugures, veikt fiziskas darbības, likt vidējo pirkstu pie mutes, es domāju, ka tas ir maigi izsakoties nekorekti. Kaimiņš sēdē uzsver, ka jau iepriekš ir iesūdzējis tiesā Ūdri par godu un cieņas aizskaršanu, un pēc deputāta domām žurnālists par viņu sūdzējies, lai vairotu savu popularitāti. Par konfliktu katrs palika pie savas versijas. Pasakot jā vai nē, varat apgalvot, tiešām vai šis vidējais izstieptais pirkts bija, un otrs vai jūs bijāt lietojis ar alkoholu tajā vakarā? Alkoholu es lietojis, pēc tam es momentāli šo te teritoriju pametu, jo es izlasīju Twitterī, ka es esmu sakāvies ar dzelzīti. Es tur aptuveni biju 40 minūtes šajā visā spēlmeņa naktī. Alkoholu es nebiju lietojis tajā, kā nu saucās, kafēnīcā. Un pa vidējo pirkšu tādu faktu es neatceros. Neatkarīgi no tā, kas starp jums un Ūdra kungi ir bijis iepriekš, ētikas kodeks jums uzliek būt par pieklājīgu arī pret viņu. Arī šādā situācijā, ja jums iepriekš ir bijusi nepatīka. Es jums piekrītu. Ja man kāds rādītu video pirkstu pie sejas pielikt, nu visticamāk, es arī tur, kā saka, vienkārši aizvainots aiziedu, bet es drīzāk grieztos policijā nekā saimā. Komisija nav izmeklēšanas iestāde un uzklausot abu pušu pretrunīgu situācijas izvērtējumu, tā nolēma lietu izbeigt. Deputāti ierosinājumam, mierizlīgumam sarokoties, kaimiņš nebija gatavs. Es nevaru atvainoties, jo jūs man to interpretēsiet, kā es atzīstu savu kaut kādu veidu nodarījumu. Es neatvainošu šim kungam. Taču drīzumā garajam saimas grēkāšu sarakstam pievienosies vēl kāds. Parlamentam būs jālēm par savu kolēģi Jura Vectirāna izdošanu administratīvai atbildībai par ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumu. Madara Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.